She's gone be good. Пока. Ты Блять, шор. пошел нахер. Пошел нахуй. Вот пошел нахуй. Я пошел. Крыс ломаешь. Окей. Okay. Labi, mākslinieks, kroči, tad jūs atbildīs kādiem trim vai četriem jautājumiem par tavu roleplay karjeru. Esi gatavs? O, no, var mēģināt. Kroči, tā. Vienu uzdošu es, vienu nesi, vienu es, vienu nesi. Un tā, mēs būsim okay. Kroči. Pirmais jautājums no manis. Kroči, kurā gadā tu tad sāki roleplayot un tieši kurā serverī? Pirmais roleplay serveris... Ja nemaldos, tas bija Bogs G 2009, neatceros, 8. Laikam, tad pirmo reizi sāku spēlēt. Tā kā no nerpirītas sāku spēlēt? Jā. Ko izdarīju? Skraidīju, dēmoju. Atceros, man vienreiz pat apzaga. Es speciāli pateicu, kad it kā man internets nogļikoja un speciāli izrāvu vadu. Un jā, negribēju pats zaudēt savu mocu. Kad tu sāki, nu, tā kā nopietni airpot, tur, piemēram, kaut kā tas kā bija tagad... jau 2010. Es sāku normālu airpot, iepazinos ar labiem airperiem, kā pieņemsim Grīziju un citiem airperiem. Un tad viņi man sāka mācīt RP, un jā, tā viss aizsākās. Interesanti. Kroči, tagad ir jautājums par, tā kā bija par pagātni, tagad par nākotni. Kroči, īsumā, ko tu domā par tagadējo LVRP un kas var būt nākotnē? Ja tagad tā atklāti sakot, tagad LVRP tiešām miris, neviens normāls servers tagad uz doto momentu nav, tāpēc man tagad nav domas par nākotni, jo es domāju, ka, nu, ja ir miris, tai miris. Un viņu atgriezt būs grūti. Tu vēl nesen, es tev vēl piedāvāju airpod, labi. Tu tak te, mēs nesen kā reiz intervējām skulleri, viņš neko logisku nepateica, viņš reāli trollojās, bet tu, man liekas, airpoji pie ar lietuviešu čaru pie viņa. Jā. Nu, īstenībā, jā. Nu, jā, un kas tur tāds jums tur... Tad RP nav, vai jūs kaut ko nē, devat? Nē, protams, jau sieja kādā RP serverī, kā pieņemsim Playhardā, pie skolera, vai arī MPSA, tur reti kad, bet tā, nu, LSRP varbūt tās ļoti reti, kad iznāk laiks, jo pārsvarā man tagad nepiesaista tik ļoti, kā kādreiz bija. Tu neesi aizdomājis par tādu tēmu, kāpēc, tad, piemēram, visi tie cilvēki, nu, piemēram, ļoti daudz cilvēku, kas saka, ka, piemēram, no LVRP ir miris, bet kāpēc viņi neko nedara tā labā, lai to atdzīvinātu? Ir mēģināti veidot ļoti daudz serveru, tur piemēram visi tie labeli un tā tālāk, bet viņi neskapēc nenoturās un pazūd. Tāpēc, ka administrācijas lokas nav tik stiprs. Piemēram, kā trīs dārziņos bija trīs labi admini, kuri varēja tīri labi noturēt serveru, bet tad jau paši spēlētāji nenāca un tādā garā. Un jā. Bet ja runā par pašu playhardu, piemēram, viņš it kā serveris, es tur, nu labi, tur biju noarpojis kādas divu nedēļas, bet nu, it kā serveris nav slikts, bet neskapēc, tur par viņu iet slikta slava, un piemēram, es daudziem jautāju Skype'ā, vai negrib, piemēram, tikt pamatsastāvā, piemēram, bandā visi saka, paprasa, kurā serverī, un ja pasaku playhardā, viņi uzreiz saka, ka nē, kaut vai tur, ja mierīgi var pārpot, ja ļoti grib, bet, nu, neskapēc viņi to negrib, kāpēc tas tā ir? Tāpēc, ka Playhardam ir ļoti slikta reputācija jau kopš pagājušā gada, kad es arī sāku viņā spēlēt. Un jaunie spēlētāji nāca uz Playhardu tādī momentā, un tad Playhards lēnām sāka tā kā zaudēt savu odziņu saucamo. Un tā sāk domāt viss, ka tur ir non-RPR un tādā garā. Nu, bet tagad Playhard administrācijas, ja pareizāk, Game Master sastāvā ir vairāk sakarīgi roleplay, piemēram, nu, Berzoe tas pats, kas tur vēl ir. Nu, Snikijs, arī roleplay pieprot, bet, nu, labi, par to citreiz, bet
Piemēram, ja arī tagad būs administrācijā normāli cilvēki, kāpēc tauta vienalga, manuprāt, neies... Labi, labi, viss pietiks, es pagaidām tagad pats sapisošu šito izgriezīsim. Labi, paldies. Nav par ko, vienmēr laikam. Davai, čau. Nā. Jākapās maitiņš. Sauc, jau uzdos jautājums. Ok. Davai, pasauc. Samantaisiet no kaut kur bazes tiekšā? Jā. Jā, RPX un Playhardā. Es tāpēc jūs tā kā anonīvi tā nedaudz. Nē, mēs... Nē, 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 viss ierakstīts, ierakstīts maršalā. Rīka, pamūti, dabu visu. Davai. Davai. Es tev otom. A kas tu man, tu jau pirmajā stāvā dzīvo? Nu, a ko tagad, a ko tagad? Nu? Es gribu dzirdēt revenču, nu revenču, davai klausos. Kombeks, pagatūlies, kombeks. Kombeks. Jā, man MTA parubījies. Pagatūlies kombeks. Lai bijis tro. Es tev Windows 7 disku neodošu. Jesus Christ! Aiziet. Ok, tātad pirmais jautājums jums abiem. Kad jūs sākāt savus RP... Un kad jūs par sākāt? Ap kādu laiku? Tas bija pagājuši... Nē, šogad man par... Kad Stograms iesaistīja man šajā visā vēl vecajā label projektā. Jā, tas bija šogad sākumā kaut kad. Ok. Kad tu saprati, kad vispār LVRP tagad lēnām sāk krist lejā sakarā ar Playharda? Slikto reputāciju. Tā, kad pirmkārt padzirdēju par veco eksu, aptuveni, kas tur notikās, salīdzinājumā ar šitam, kad šeit reāli visi braukājās vienkārši ar RSHL busiņiem. Pārsvā lielākā daļa, kas man ir kādreiz prasījuši vienkārši Skype'ā parunāties, izrādījušies, četras reizes izrādījās, ka tie ir kaut kādi 11 gadnieki vai 13 gadnieki. Paērpojot ar viņiem kopā, var saprast, ka viņiem nav mazākās nojausmas, kas ir RP. Un otrais ir tas, ka diezgan daudzi iekš Playhard nemāk. Vai viņi tagad tev nošāja vai tēmējās tevis un prasa dot naudu, viņi vienkārši vien izlugojās ārā vai vienkārši RP avoido. Nu, znači, jā, līmenis ir tāds, ka lielākā daļa ir mazgadnieki, kas nemāk īsti spēlēt RP un neizprot RP būtību. Ok. Ko domā par blakus projektiem, kā piemēram MPSA un SAMP LV? SAMPS, tas ir tīrākais non-RP līmenis. Es uzrojos, man paralēlā klases biedri divi bija no SAMP atnāca. Viņš viņam pastāstīja, kas ir RP. Nu, viņi beidzās ar to, ka viņus abus nobanoja. Es aizgāju uz to sampu, vienkārši ar viņiem tīri tā pačilot. Un, kad pastījos, kas tur noteikās, nu, tas nav RP. Ja salīdzinām, kas ir MTA RP, ot sampā RP, tas ir vienkārši free roam serveris, kurš ir nosaukts par RP. Ok, un... Kāda tev ir, pieņemsim, tāda kā priekšlikuma? Kāpēc BCRperi ir beiguši spēlēt, nu, beiguši savu karjeru tieši tādākos serveros, nekā, pieņemsim, kaut kādā Playhardā vai kaut kur citur? Tāpēc, kad lielākā daļa... veco erperu, kas pieņemsim jau pirms kādiem 3 gadiem, kad sāka vispār erpot, viņiem jau bija kaut kādi 16 gadi, no 15 aptuveni tā, kas bija reāli normāli erperi. Un tagad būtībā daudz ir izauguši un vairāk vienkārši nespēlē spēles kā tādas. Un arī pamatdaļ tā, ka attīstās tehnoloģijas, arvien vairāk pieņemsim mazgadīgie šitādas spēles sāk spēlēt. Un viņi būtībā arī tie, kas visu čakarē.
Kad, nu labi, vismaz ir daudz tautas, 70 spēlētāji, pieņemsim iekšu playhard kaut kad bija. Bet vismaz vairāk kā 50 reāli ir non-RPeri. Tāpēc arī vecie aiziet, jo saprot, ka vairāk šeit nav līmenis tāds, kā bija agrāk. Jā. Real shit, boys. Nu labi, varbūt es te varu kaut ko ieminēties. Nu, saki. Nu, varbūt var pastāstīt kaut kādu labāko, nu, RP situāciju vai frakciju, kādā es serpojas vai vadīs, nu, kaut ko tādu. Laikam viņam nav pieredzes vēl tam. Bet man ir... Nu, vienīgais tagad audīs tēlā, bet, nu, nekas īpašs te arī nenotiek. Tā kā nav īpaši liels pieredzes pagaidām vēl. Ja pieņemsim, es skatos no savu skatu punkta, viena no vislabākajām frakcijām, kurā esmu bijis, bija pie Grīzija, tas bija Cubeside Ghetto Towna, meksikāņu izcelsmes. Un tur bija viena no vislabākajām RP, tur bija daudz sakarīgu cilvēku, tur bija izpalīdzīgi cilvēki, tur bija vienkārši ļoti ideāla atmosfēra. Tāpēc, jā, tas bija neaizmirstam. Jo pārsvarāk tās frakcijas, ko taisīja Grīzijas, bija viens no labākajiem. Ja ko tu domā par Miškas frakciju? Brown Pride Locos? Jā, nu, jā, īstenībā arī tā bija viena no, arī otra labākā. Jo tur bija pārsvarā pie kādiem 11 cilvēkiem tieši vienā punktā, un tur bija dažādas RP situācijas, kuras vienkārši bija tik interesantas, kad nevarēja atrauties pat. Pieņemsim, esi dzirdējis par White 7 biker grupējums? Nē. Ani, jā. Jā, esmu dzirdējis, tas ir Andžēja. Vot salīdzinājumā, pieņemsim, tas White 7 ar tām, ko iepriekš nosauc, vai viņi ir daudz sliktāk vai kādu salīdzinājumā? Nē, nu neteiksim, ka ir daudz sliktāka, varbūt. Reāli nevar tā viņus novērtēt, jo ir dažādi, nu, savādāki tipi un nevar pateikt pēc kritērijiem, kas tur labāks un kas tur sliktāks. Bet, nu, kā lai to pasaka? Neteiksim, ka tur ir ļoti slikti, bet, nu, manuprāt, tur ir savādāk nekā, nu, piemēram, tās tajās frakcijās, kur minēja Hunterovs. Bet, nu, īsti ne, diezgan labas frakcijas, manuprāt, arī nav ar ko. Teikt, ka būtu tur jāstumi malā. Nu, mājas, ja nemaldos Miškam sākumā tā frakcija, ja nemaldos, nu, oriģinālā bija vispār no LSRP. Jā. Romplied Loko. Jā. Gan jau, ka viņš tur bija biedrs, nu, tā kā iemācījies daudz ko interesanti, ko viņš tur darīja. Viņš tak nebija tur līderis LSRP. Nē, nebija. Viņš it kā viņš stāstīja, ka viņš it kā gribēja mēģināt iesaistīt to Romplied Lokus, tipa, iekšā LVRP, un tas viņam sanāca. Un tad, kad es atceros, vēl biju Robi TNT vienā tādā pašā frakcijā, Miška mums piedāvāja tā kā sadarboties un tā kā apvienoties. Un tad mēs bijām kādi 7 cilvēki un viņi bija kādi 5. Un tad mēs vienkārši apvienojāmies kā viena frakcija un tur ļoti daudz cilvēku bija. Tāpēc jā. Jā, es atceros Variot ar Tille. Jā. Es tur arī biju. Tas bija fun. All times. Jā. Labi, kas tur ar 100 gramu? Viņš arī atbildēs? Viņš pusīs. Evo 100 gramu. Pusīs!